Čau, es esmu Miljons Cerģis, vai arī man būtu jāsaka aktieris Cerģis. Tātad šis video būs par vakar iznākušo filmu Ļurkers. Ja vēl neesi redzējis, tad lūdzu pirms šī video skatīšanās noskaties, jo šeit tu redzēsi daudz spoilers. Ja esi pārāk jauns vai arī bailīgs, tad varbūt neiesaku šo filmu, bet pārējiem uz priekšu. Es jums dodu 3 sekundes. Es jums šodien pastāstīšu par visādām lietām, ko tu iespējams nepamanīji filmā Ļurkers. Varbūt arī nedaudz iesmiešu, negribu lielīties, bet es pazīstu filmas veidotājus, tāpēc es drīkstu iesmiet par dažiem kadriem. Bet jāatzīst, ka filma bija super, jā, un es nevaru iedomāties, kā tik neliela komanda un praktiski bez budžeta var uztaisīt kaut ko šādu. Latvijas YouTube ir spēks. Nu tad sākam skatīties. Klausieties, jūs esat kā redzējuši kādu? Man ir prieks būt pirmajam, kas filmā runā. Tā ir pat laikā nav, jo es neesmu aktieris. O, rekordtriks. Iespaidīgi. Paskatīsimies nedaudz lēnāk. Ļoti labs veikums. Varbūt jāpaturpina ir šī tādā pašā tempā. Es zinu, ko jūs man teiksiet, kāpēc es atnācu uz filmēšanu trenuškās. Bet man lika, viņi man teica, ka jābūt ir tēlā tikai tāpēc. Tikai vienīgi tāpēc. Vai tu pamanīji, šajos kadros viņi fonā skatās nu Kapa un Ozī videoklipus? Jāatzīst, ka Caks bija mans mīļākais aktieris, vot viņam padevās. Un vai tu pamanīji, ka pirmajā ainā ar Caku tieši es biju Ļurkers? Jā, es zinu, viņam diezgan bēdīgi tā aina beidzās, bet jā, tas biju es. Ja netici, tad reku pierādījums. Reku mēs abi divi vēl laimīgi. Un reku nedaudz vēlāk pierādījums, kad es jau esmu Maskā, bet Caka diemžēl vairs tur nav. Nu, bet vai neredzējāt, kā es pazudu? Nu, tas taču skaidrs, ka tas bija es. Nu, kurš vēl var neticēt? Es tā redzu pa šo ainu. Tik rēcīgi, jo viņam tajā krūzē nekas nav ieliets. Bet pamanīju, ka televizorā tā bija Diana ar Oskaru. Vot šo var derēt, ka jūs nepamanījāt. Tu pamanīji, ka tās īstenībā nav īstas ziņas, tas vienkārši ir Oskars un piemontāts tas viss fonds ir. Tas nav īstas ziņas. Pamanīšu to? Sākumā domāju, iziešu cauri vienkārši tiem brīžiem, vai tu pamanīji, bet izdomāju, iziesim vienkārši cauri visai filmai, jo reāli tur cits vietas ir. Tāds, kas man točni patīk. Nu, piemēram, iedomājieties, tu pamosties šinī brīdī, tu atver acis, un tur Ļurkers stāv tavā gultā. Es nezinu, ko es darītu. Saku, ko gribi, bet šis bija rēcīgi. Tātad viņai ir 3 opcijas. Vai nu paņemt lukturīti, vai nu aiziet pakaļ telefonam ar gaismiņu, vai arī paņemsim svecīti. Laikam svecīti ir labākā doma. Bet lai nu kas, bet šī meitene gan labi notēloja. Reāli viņai bija viss sarežģītākās ainas, bet nu man liekas ļoti labi izspēlētas. Ļoti labi. Man vienmēr tāds prieks ir pamanīt šādas lietas filmās. Un nedomājiet, ka tāds ir tikai latviešiem. Reāli visām lielajām Hollywood filmām arī ir visādi gļuki. Un man bija tāds prieks, kad es šo pamanīju. Nu labi, es šo nepamanīju, man sieva to pamanīja, bet jebkurā gadījumā man ir prieks. Tātad skatieties, re, kur ir tā aina, kur notiek, un puika. Kas notika tālāk? Puiku, redzat, sēž blakus meitenei. Bet viņš taču aizgāja uz tualeti, ne? Man liekas, viņš aizgāja. Un pēc tam viņš atgriezās. A, ko tev viņš te dara? Pamanīju. Ha! Labs. Bet vai tu pamanīji? Bīstam, uzmanīgi, bīstam. Nu, Edgar! Nu, Edgar! Kur var būt tik neveikls? Lai nu kas, bet kāpjot no mašīnas ārā aiz josts, es nekad neesmu aizķēries. Un lūk šis ir mans mīļākais kadrs. Es jums to nerādīšu, jo tas kadrs nav pārāk skatāms, bet notiek tā, ka meitene pamostās un kāds nomet kāju viņai acu priekšā. Un tad kadrs attālinās un tā ir viņas kāja. Es vispār pēc tam pastījos un es domāju, kā vispār kaut tādu var uztaisīt? Nu, reāli labi uztaisīts.
O, filma jau ir beigās. Jā. Nu, nu, nē, nu. Kāpēc jāuzbrūk tieši man? Ko es esmu izdarījis? Nu, kāpēc? Aha. Ah, bet tur jau nav ieli. Tur jau nav ielikts beigas. Tā tad kā notika? Viņš tā kā it kā uzbruka. Ko es izdarīju? Es ātrumā paķēru to viņa roku, pārmetu pār plecu, noguldīju, vai ne? Tā iedunkāja drusku. Paņēma viņa tā kaut trīs kūliņas viņš apmeta. Aizgāju, paņēmu kājiņu. Nu labi, tā nebija. Bet es izdzīvoju. Te nu es esmu. Vēl es gribēju parādīt dažus savus mīļākos fragmentus no filmas. Es neesmu nekāds tur filmētājs vai filmmakers, bet bija daži kadri, kas man ļoti, ļoti patika tieši tā kā no filmēšanas viedokļa. Pašā sākumā pirmais kadrs, tā kā sākās filma, man rīktīgi patika. Tur suguns, kur viņš tur mēs, tur viss tā jauka, smuki iztījās. Vēl šitais kadrs, kur caks pienāk, atver lodziņu un viss tik ļoti stilīgi izstāsts. Šis kadrs arī man patika. Un turpat arī viņš iziet ārā, un tad ir šis kadrs, es nezinu, kas tas ir apkārt viņam, bet rīktīgi stilīgi izstāsts. Un man arī šis patika, ka viņš ir tā kā tādā rāmītī. Nu ļoti stilīgi. Un šis, kur meitene atver pagrabā durvis, un ir tas stilīgais kadrs. Es redzēju arī citās filmās tādu, un šis man tā patika. Nu viss tāds tumšs, un tur durvis spīd. Skaisti skatīties. Un vēl man šis kadrs ļoti patika. Nu tur tā mašīna ieslīp, tur tas mežiņš un Edgars iet kā drosminieks. Mēs redzējām, kas vēlāk viņi notika, vai ne? Tāpēc drosme nav nemaz tik laba. Jā, jā, drosmīgie vienmēr cieši pirmie. Bet jā, tas kadrs man ļoti patika. Un jā, veidojot šo video, es šo filmu noskatījos daudz reizes. Bet nu jāsaka, ka filma nereāli laba. Nu, par aktieru spēli tur droši vien var piesieties, jo nu mēs neesam profesionāli aktieri. Kaut gan dažam labam tur nereāli labi sanāca. Bet šitā uztaisīt tie kadri, tik smuki, skaņa, tik laba, ka gulētējot var klausīt. Nu varbūt gulētējot nebūtu īsti gudrākā doma, bet vispār ļoti forša skaņa. Man jāsaka, liels paldies ir Edgaram nu kapam. Jā, tas laikam viņa uzvārds. Par to, ka viņš man paaicināja, bija baigi forši. Un paldies arī visiem pārējiem, kur piedalījās. Visu linki būs aprakstā. Droši apskaties. Labi, ja tu nepamanīji šīs visas lietas, iespied šim video like un dodies skatīties filmu. Sorry, šoreiz tādu noteikumu. Bet tāpat es domāju, pēc šī video noskatīšanās jūs gribēsiet redzēt vēlreiz to filmu. Tā ka droši apskaties. Labi, ir jau vēl. Kas tas bija? Nu nejauk, tu...